netrūks maizes ārā jāmī, ne rūdēļā avotā. Vislatvijas dziedošo ģimeņu spietam šogad aprit 30. Lai atskatītos uz ilgajos gados piedzīvoto, spieta krustmātis Madonietes Anitas Kļaviņas režijā tapis dokumentāls video stāsts, kas pirmizrādi piedzīvojis nu pat Madonā, ļaujot tik vienam novērtēt šīs 80. Gados tapušās kustības devumu ģimenei un Latvijai. Kopīgā muzicēšana ir mūsu ģimenes lielākais prieks un lielākā vērtība, es domāju, un mēs tur jūtamies paši arī vislabāk tieši šajos brīžos. Un tas ir tas, kas mūsu ģimeni vieno un stiprina, kā jau tas varētu būt arī jebkurā ģimenei. Kopīgā muzicēšana mums bija vienmēr jau tā patās, arī bez spieta. Bet spiets uzliek tādu kā pilnīgi citu no atbildību un citu diapazonu tam, ko mēs darām. Jo tu uzreiz to tā kā dod tālāk citiem. Tas nav tā kā priekš sevis vien. Un tā ir pašadevība būtībā. Tas atver cilvēkiem pašadevību un saikni ar pārējiem. Ar tā kā, var teikt, ka ir es un ir mēs un abas šīs te mūsu būtības, mūsos dzīvo. Tolaik ik nedēļas nogali muzicējošās ģimenes pulcējās 10, pat 15 spietos dažādās Latvijas malās. Madonas spietotāji piedalījās igadējos Latvijas spieta salidojumos, bet pirmais Madonas novada dziedošo un muzicējošo ģimeņu saiets notika 1991. Gadā. Brīnišķīgas atmiņas par mūsu piedalīšanos. Mūs iedvesmoja citas ģimenes, gan Noviku ģimene no Lubānas, gan Gailumu ģimene. Viņi teica, kā tad tā, mēs piedalāmies muzikāla ģimene, domājam, mēs taču arī varam. Un tad bija tā, ka piedalījās gan mani divi dēli, gan meita Daiga, kurai bija tad 4 gadiņi, gan vīra brāļa ģimene ar visiem bērniem. Mēs bijām kādi 9-10 spietotāji. Spietā darbojos jau no pašiem pirmsākumiem, no 90. Gadu sākuma, kopā ar savu ģimenes dziedošo daļu, ar dēlu Rinaldu. Un man šķiet, un tā arī ir, ka spiets man ir devis ļoti daudz profesionāla izaugsmē, ir mani stiprinājis, mācījis dažādas gudrības gan uz skatuves, kā varbūt sevi pasniegt, gan arī aiz skatuves, kā rūpēties par pārējiem. Un tas man noder arī profesionālā darbībā. Mani spieta ideoloģijā uzrunāt tas, kad spietam pāri stāv, un teiksim, tai muzicēšanai stāv pāri ģimene, un kad vērtība ir ģimene, un tas, ka mēs varam būt kopā, tas ir tas, kas dod to prieku, un varbūt tādu emocionālu piesitienu. Kā uzsver Anita Kļaviņa, kura visu šo gadu laikā turējusi rūpi par dziedošajām ģimenēm, dziesma, muzicēšana un deja, tas ir ģimeņu vienotājs spēks. Šī kopības sajūta un spēks, kas mums latviešiem ir, ar dziesmu, ar mūziku, ar izdansošanu, savu emociju. Tas mūs ved tālāk uz priekšu un dod cerību, jā, ka mūs Latvija ilgi un dikti pastāvēs ar savām dzimtu saknēm. Kā Vītola ģimene jau kurā paaudzē bija šodien, tad tā ir cerība, ka šis darbs nav bijis veltīgs un viņš iet uz priekšu. Degot par spietīdējas pamatvērtībām dziesmu, kopības sajūtu un ģimeni, visu šo gadu laikā viņa nesautīgi veltījusi sevi dziedošo ģimeņu kustībai, iesaistot darbos arī savus draugus un ģimeni. Kā stāsta Anita, ik gadu organizējot spietu ticis īpaši domāts par radošumu, dažādību, lai cilvēkiem būtu aizraujoši. 30 gadu laikā bijuši gan dziedošo ģimeņu salidojumi, gan ģimeņu dalība dažādos pasākumos un ikgadējais lielkoncerts Madonā. Daudz gaismas un gaišu mēs esmu saņēmusi, un tajā brīdī, ka nebija viegli, tad pēc pasākuma bija tāda sajūta, jā, acīm redzot, tas ir bijis vajadzīgs parādīt tos cilvēkus, kuri ir bezgalu talantīgi mūsu mazajā Latvijā un kuri sniedz citiem prieku. Un rosināt arī citus, kuriem ir citi talanti. Vai tas ir sports, vai tā ir amatniecība, vienalga, kas būt spēcīgiem un stipriem ar savu talantu, ko Dievs devis ir, un sniegt prieku ar to, ko mēs katrs varam iedot citiem. Un lai arī šobrīd spiets kā kustība simboliski noslēdzas, kā uzsver spieta krustmāte Anita, spēcīgās dziedošās ģimenes turpinās dziedāt arī bez spieta, bet šis notikums, kas atstājas vērtīgas pēdas Latvijas vēsturē, saglabāsies sirdī ikvienam. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.